Sveiki! Grāmatas Hiena banda un Hiena biznesa projekts cits starpā man iemācīja vienu interesantu lietu, par kur es līdz tam tā īsti nebiju aizdomājies. Proti, ka Latvijā ir ārkārtīgi daudz cilvēku, kuriem patiesībā ļoti interesē, kas notiek, kas ko nopērk, kas ko nogalina, kas ko ietekmē, bet viņiem pirmkārt milzīga naudas summa, 10 eiro, kas iztērējami par grāmatu, šķiet kaut kas prātam neaptverams, jo 10 eiro var iztērēt daudz labāk. Un otrām kārtām, kas vispār, kad tu to grāmatu par 10 eiro esi nopircis, kas viņus sasodīts var izlasīt. Tur ir tik daudz burtu, tik daudz ciparu, tik daudz sarežģītu teikumu, nothing. Lūk, bet tie paši cilvēki ar lielu prieku skatās un klausās, kad viņiem par šīm grāmatām pastāsta. Un šobrīd ir tāda situācija, ka nemazums cilvēku man ir prasījuši šo un to par jauno grāmatu Iznīreļi. Pēdējās dienās it īpaši, tuvojoties Eiroparlamenta vēlēšanām, viņi jautā, kas tur tāds ir sarakstīts par to Mārtiņu Staķi. Mēs taču tiešām tie progresīvie tādi jauki cilvēki, viņi tādi zaļi, tādi jauni, tādi gatavi visu, ko atņemt un sadalīt, varētu mēs par to brīnišķīgo Mārtiņu Staķi arī ņemt un Eiroparlamenta vēlēšanās nobalsot. Bet kaut kas tur tajā grāmatā esot. Labi, ir tie cilvēki, kas tomēr 10 eiro noziedo un izlasa paši visu no A līdz Z, bet citiem cilvēkiem, kāpēc gan lai es nevarētu pastāstīt kaut kādas dažas interesantas lietas no tām, kas grāmatā Iznīreļi par šo tam mūsu brīnišķīgo, jauko, bezgala glumo Mārtiņu Staķi. Lūk, tātad grāmatiņa ir šeit, es esmu sagatavojies, salicis iekšā lapiņas dažās vietās, kur, manuprāt, ir šīs tās, ko jums par Eiroparlamenta kandidātu Mārtiņu Staķi tomēr vajadzētu zināt vai vismaz nojaust, pirms jūs dodaties uz Eiroparlamenta vēlēšanām. Un tātad. Atceraties stāstiņu par Šerloku Holmsu, kas nezināja, ka Zeme griežas ap sauli. To varbūt Staķis arī zina, taču viņa nekompetence daudzās citās lietās bija vienkārši apbrīnojama. Šo te stāsta viens no Mārtiņa Staķa bijušajiem līdzgājējiem. Atceros, kā Staķis tika dīdīts pirms kādām uzstāšanām televīzijā, lai galīgi neizgāstos. Birojam galīgi negāja viegli. Turklāt Šerlokam Holmsam bija grandioza nekompetence, bet viņam bija specifiskas unikālas zināšanas un prasmes noteiktās jomā. Staķim tādu nav. Ja tā padomā, viņš ir diezgan kompetents mūzikā, bet tas arī viss. Citādi viņš ir tukšs, vienkārši tukšs. Arī Ušakovs nebija nekāds gudrais, bet Ušakovs bija daudz labāks aktiermeistarībā. Un Ušakovam nekad nebija tā, ka viņš atnāk uz darbu, bet nezina savu dienas grāmatu, ne tā, ka viņam ir pilnīgi nospļauties par cilvēkiem, kas viņam apkārt, kamēr vien tie ir sajūsmā par viņu aktiermeistarību. Un tā arī ir atšķirība starp vienu, kas nācis no ķengaraga, un otru, kas nācis no tūmes. Vilka dirkšņi liek sevi manīt. Cilvēks no tūmes ir izkļuvis, bet tūme joprojām ir viņā. Vēl kaut ko interesantu. Jā, tā ir viņa superspēja, ja to var saukt, ka Staķis māk iepatikties. Viņš ir tukšs, kā izēst olas čaumalu. Viņš var runāt vistukšāko, visbanālāko ūdeni. Bet lielai daļai klausītāji viņš vienalga patiks. Viņš ir tāds kā Gorbanovs 2.0. Tāds pieklājīgs, glūdiņš runā tukšas pareizas lietas. Tieši tas, kas vajadzīgs tantēm no tūmes, ja var tā teikt. Trešais fragmentiņš. Kas mums te vēl tāds smuks grāmatiņā pašķirstam? Aha, re. Tas pats stāstiņš. Ja kādam ir kaut mazākie jautājumi par Staķa personisko godīgumu, tad atcerēsimies, kā vēl pirms Knabu priekšvēlēšana tēriņu uzskaitas sākumu tika investēta liela nauda Staķa atpazīstamības celšanas kampaņā. Tā nebija nekāda šķīstā nauda, bet Staķim bija viena alga. Viņam jau bija iepatikusies doma par augstu amatu un lentīšu griešanu. Kamēr nav jāiegulda pašam sava nauda, kamēr izbraukt uz sveša rēķina. Un vēl. Tā ir viņa superspēja izlikties un iepatikties, tāds glumšs Iznīrelis savā būtībā un spēja melot acīs skatīdamies un mainīt savu viedokli un principus atkarībā no apstākļiem. Paņemsim kaut vai visu, kas attiec uz okupācijas pieminekli. Progresīvajos jau ir viens glumais šajā jautājumā, Mārtiņš Kosovičs, tagad ir otrs. Es jums speciāli sagatavoju pāris precīzus citātus. Tātad, pirmais. Sarunās par pieminekļa nojaukšanu neiesaistīšos, jo varam to izmantot mūsu tautas sarežģītās vēstures skaidrošanai.
Tas ir viens principiālais Staķis 2021. gada jūlija izlaidums intervijā Mājas viesim. Bet laika mainās, un līdz ar tiem mainās arī patriota un zemessarga pēdiņās stingrie principi. Par uzvaras pārkārīgi esošo pieminekli ir jāpieņem lēmums nevis vai, bet kā to demontēt. Šis ir 2022. gada māja izlaiduma Staķis intervijā Latvijas avīzē. Saodis gaisā, kas precīzi jāsaka. Vēl kāda fragmentiņa? Labi, te mums ir vēl. Intervētāja uzdod jautājumu. Nu gan jūs īpatni izsakāties par īstu patriotu un kārtīgu kristieti. Kārtīgu kristieti? Kārtīgu kristieti. To, kurš nepārkāp laulību, piemēram, ha. Protams, Selma jums nekad neko nestāstīs, ja vien nebūs sarījusies tablets, un arī Mārtiņa interesēs galīgi nebūs, bet, kā lai jums to pasaka. Mārtiņš progresīvo meitenes nekad par cilvēkiem īpaši neuzskatīja, bet kā pret sievietēm gan viņam nekāda iebilduma nebija. Selma nebija vienībā, bet, abi kaut cik pieauguši cilvēki, un ja sieva neko nesaka, un ja taisnība ir kaut 10% no tā, ko stāsta par braucienu uz Taizemi, viņš taču pat tādai leģendārai personai kā Šmaragdu Magda kaut kādā pasākumā esot grābsties garām, bet lai paliek. Ar vārdu sakot, ja Staķis kritīs pa īstam, tad tas būs šīta modernā mītū dēļ. Ballītes, alkohols, dibenu spaidīšana, laurības pārkāpšana, viss šitas un pa pilnam. Kaut kādā vienā brīdī vadas lūzīs, kristietis atradies, un domāju, ka arī zemessargs viņš ir tieši tāds pats kā kristietis. Sliktā ziņa Staķa kungam ir tā, ka šī, ja tā varētu teikt, universālā divkosība un liekulība ir pamanīta. Man šķiet, ka sociālajos tīklos tikai Krišjānim Kariņam iet vēl trakāk, atliek ierakstīt kaut kādu patriotisku tekstiņu, kad sanāk cilvēki, kas atgādina patriotam visādas nepatīkamas lietas. Man tur vēl kaut kur ir kaut kādas lapiņas, bet, kāpēc lai es jums gal galā pārstāstītu visu grāmatu? Iesāk man pietiks, vai ne? Ja jums patiks, turpinājums būs par vispirms tukšdirsēju Briškanu progresīvo, un pēc tam par vienu ļoti, ļoti īpatnēju personu vārdā Māris Simonovičs, kas dažādos apstākļos varētu mierīgi kalpot par kaut kādu absolūto blēžu etalonu. Bet tas, protams, ir tikai mans personiskais viedoklis. Visu labu!